Re, viss ēters ir te! Brīvprātīgo kaujinieku bataljonā Karpatskī Sič un citās vienībās Ukrainas frontē šajās dienās sāk izmēģināt Latvijā tapušas plītiņas, kam dots zīmīgs nosaukums – brīvības liesma. Pati plīts ideja nav jauna, tādas daudz izmanto turismu pārgājienos vai kempingos, taču izmērā mazas un īpaši pielāgotas šīs krāsniņas var dot gan siltumu ierakumos, gan kalpot par plīts virsmu, lai uzvarītu karstu tēju vai zupu. Plašāk Aikinca. Ideja, ka karavīriem frontē noderētu šāda lauku plītiņa, radās Kārlim Cerbulim no Sējas. Krāsniņai ir dubultā siena, tiek sadedzinātas dūmgāzes un liesma ir tīra. Gaiss nāk no apakšas, lai labi sadegtu, un gaiss nāk sakarsis gar malām vai gar augšu un pienāk tieši, kur dūmgāzes. Otreizajā degšana tas rada A mazāk dūmus degšanā un B efektīgāk tā atdeva, tas siltuma atdeva. Šādas plītiņas maksā 100 eiro un vairāk. Kārlis internetā noskatījās, kā tās izgatavot pašiem. Un kopā ar apkaimes vīriem, viņa nerūsējošā tērauda, darina brīvības liesmu. Jo tieši tā viņš nosauca plītiņu. Ar šādu procesu panākam jau viņu apaļu. Un tā mēs taisam tā brīvības liesmu. Jā. Paralēli viņi mēģina saprast, kā tās ražot arī rūpnieciski. Mums ir plānāks metāls, šis ir izturīgāks, tas būtu līdzīgs, bet to var ātri saražot. Pirmās krāsniņas ir frontē. Nedēļas nogalē vēl 50 dažādi izmēra plītiņas tiks vēstas uz Ukrainu. Ar Juri Jurašu runājāmies aizvakar. Viņš saka, davai, sūti man vairākus, un viņš tiesa Karpatskī Sič bataljona cilvēkiem dos. Lai krāsniņu iekurinātu, vajag sausus skalus vai žagarus. Tā varētu būt liela problēma mitrajos ierakumos, bet plītiņām dar arī ierakumu sveces, un izmaksu ziņā tās ir krietni lētākas. Ja mēs runājam pirkt tirgu par 80 līdz 100, 2 eiro materiālos tikai. Un šeit šim ap 6 eiro un šim mazajam ap 3 eiro. Tāpat šīs plītiņas darētu civiliedzīvotājiem, kuru mājas ir sagrautas, daudz sildās un ēdienu gatavo uz ugunskuriem. Un aptuveni 8-9 minūšu laikā ūdens katliņā sāk vārīties un ir iespējams pagatavot gan tēju, gan zupu. Šis ir Latvijas neatkarības cīņas turpinājums pēc 100 gadiem. Ukraiņi cīnās priekš mums, viņi ir mūsējie. Šinī cīņā mēs esam viens. Mēs nedrīkstam zaudēt. Ja frontē būs pieprasījums, Kārlis Cerbulis cer uz uzņēmumu atsaucību. Varbūt plītiņas var ražot par pašizmaksu. Aikīns Ains Kupču, Latvijas televīzija.